pirmie 10 mūzikas nama Daila gadi nosvinēti ar vērienīgu koncertu. Atrast neierastus radošus pagriezienus ir viena no daudzo programmu vērtībām. Arī jubilejas koncertā radās jauns ģitāristu ansamblis, kas nākamajos 10 gados sola veiksmīgi koncertēt. Kad es ieraudzīju to arhīvu, to krājumu, to visu, kas ir 10 gados izdarīts, un ka tagad mums ir ar kādiem maziem citātiem jāizveido tāds atmiņu serpentīns, nu, varens uzdevums. Zelta mirkļus vairāk nekā 13 programmās radīs arī komponists Raimonds Pauls. Latviešu dzejnieku klasika dzeja ir daudzo programmu pamatvērtība. Jāpateic mūzikas namam Daila par to, ka es satiku savā dzīvē maestro Raimondu Paulu, jo nu, tā viņa pieredze un tā viņa dzīves filozofija, teiksim tā, tā viņa attieksme pret latviešu kultūru, tas viss kaut kā arī man ir tagad nopietni skārs un ietekmējis. Un ja vēl komponisti Jāņu Lūsēni, Imanta Kalniņa, Valta Pūcas, Mārtiņa Brauna, Zigmara Līpiņa, Jēkama Nīmaņa radīto izpildu ne tikai dziedātāji, bet arī aktieri publika uzgavilē, jo tās ir programmas tautai. Ļoti liels prieks par oriģinālu mūzikas programmu, kuras tieši šeit Dailes namā radīts, un šis tas ir arī grūtajos Covid laikos šeit mēģināts darīt. Un tā laikam ir tas vēriens ar kādu Andu pieiet lietām, tas arī iedrošina darīt pārējos. Un zelta nogrieznis, un arī, kas joprojām nav noslēgts, ir koncertu programma ar Frank Sinatra dziesmā, kas mūs tā ciešāk saved kopā, un tā bija tāda mana pirmā solo programma šeit mūzikas namā Daila. 2 miljoni skatītāji 10 gados apliecinājuši, ka teātra dzejas un mūzikas programmas ir zelta mirkļi, kuri uztur tautas garu. Iekšējā cenzūra šeit ir tā, kas nosaka to, kas cilvēkiem patīk visvienalga, kāds tas žandrs. Un, nu, šis ir viens no tiem pierādījumiem, ka nesubsidēta māksla spēja pastāvēt. Jāsaprot, ko vēlās skatītājs, un mūsu Dailes nama skatītājs īstenībā ir tāds jau izveidojusies tāda īpaša publika. Un patiesībā viņi no mums gaida kvalitatīvas lietas, un mēs nevaram nolaist to latiņu zemāk. Noliec kaut kur viņu un uzraksti rezervēts Mārai Zālītei. Mūzikas nama Daila 10. jubilejas spožo zvaigžņu koncertu pēc gadamīs rādīs arī Latvijas televīzija. Ielas Drenga, Krišāns Lētis, Latvijas televīzija.